Dižā suitu sakta, Rīgas brunči. Tik dažādi nosaukumi doti galvaspilsētas dārzos un parkos izveidotajām puķu dobēm. Šovasar ainavu arhitekti un dārznieki savu darbu velta dziesmu un deju svētku 150. Gadskārtai. Tautiski ziedu rakstemijas ar sarkan-baltsarkano tematiku un pirmo reizi kādā parkā ir uzziedējusi arī glezna. Par to Aizkiņas reportāžā. Var tikai apskaust putnus, kuri lido virs Kronvalda parka Rīgā. Viena no tā dobēm šogad ir glezna. Vārda tiešā nozīmē. Aicinājumam uzzīmēt dobi atsaucās māksliniece Elita Patmalniece un viena viņas glezna šovasar zied. Tie man zīmējumi un vispār ir tādi, ko viegli gan bērni var uzzīmēt, gan ar dobē iestādīt, jo visi darbi man apmēram tādām. Nu, skaidrām krāsām tur, nu, ar tādiem laukumiem nav nekas tāds baigi abstrakta. Bet interesanti, es iedomājos, ka varētu izveidot vispār tā kā tādu parku un tur tādi elementi visādi un acis un viss. Kaut kā vairāk tāds tāds un labi būtu, ka šo dobu varētu redzēt no augšas vairāk. Nu, ar ziediem nav viegli, bet toties skaisti. Visās Eiropas pilsētās vienmēr apbrīnoja kāds puķu dobis un tur laistīšana viss kaut kas. Un tad pie mums arī Latvijā vienmēr skaisti. Nu, vispār Rīgā man patīk apstādījumi ar smilgām. Taču lielākā daļa Rīgas parku dobi šogad dziedēs tautisko brunču, cimdu rakstu un saktu krāsās. Tas ir Rīgas sveiciens dziesmu un deju svētku 150 gadēji. Būs ļoti interesanti iet un skatīties šīs dobes un atpazīst vai meklēt tos simbolus, rakstus, pētīt varbūt kaut kādās savās grāmatās vecajās. Jo tas bija ļoti interesants process, jo es arī pati izvilku kaut kādu vecu savas vecmāmiņas grāmatu, kurā bija šie tautiskie brunči attēloti, un es skatījos villainas, un tas domāju, kurā parkā ko ielikt, kā savienot puķes, kā visu to veidot, lai būtu baudāms patiesībā beigās. 200 dažādu šķirņu, 50 tūkstoši stādu. Dažas dobes ir viengadīgas, un tas nozīmē, ka pilsētas dārznieki tās stāda katru gadu no jauna. Šajā dobē ir tikai vasaras puķes, tikai viengadīgās puķes, bet, protams, ir mums dobes, kur ir arī ziemcietes, ar vasaras puķēm kopā. Nu, man jau liekas, ka peonijas tas ir puķu karalienes. Tur jābrauc uz Ziemeļblāzmas parku skatīties. Tur mums ir liela kolekcija peonija, ļoti skaisti. Droši vien, ka sāk jau ziedēt. Pilnos ziedos dobes ziedēs jūlija beigās un augusta sākumā, taču jau tagad tik viens aicināts iet un meklēt cimdu rakstus, lielvārdas jostu un spēka zīmes. Aija Kīns, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.